Gan Latvijai, gan Polijai ir vienāda izpratne par ģeopolitisko situāciju un abas apņēmušās sniegt visu iespējamo atbalstu karā ierautajai Ukrainai. Tā kopīgajā preses konferencē šodien pauda Latvijas un Polijas ārlietu ministri. Jautājumā par militāro palīdzību Ukrainai Polija un Latvija bijušas vienotas jau pirms šī atklātā kara, pauda ārlietu ministrs Krišāns Kariņš. Atbalsts Ukrainai būs viens no svarīgākajiem tematiem arī NATO ārlietu ministru sanāksmē, kas gaināma nākamnedēļ. Kā norādīja Kariņš, galvenais ir, lai Ukraina karā uzvar, bet Krievija zaudē. Līdzīgus uzsvarus lika arī Polijas ārlietu ministrs Radoslavs Sikorskis. Polija palielina militāros izdevumus un par prioritāti arī uzskata turpmāko atbalstu Ukrainai, gan militāro palīdzību tagad, gan valsts rekonstrukciju pēc kara beigām. Ja visi darītu to, ko dara Polija un Latvija, Ukraina būtu daudz labākā pozīcijā. Bet, protams, ir taisnība, ka ASV palīdzības pakotne ir ļoti steidzama un ļoti nepieciešama. Šis aprīkojums ir gatavs un pieejams. Mums visiem ir jāvēršas pie ASV kongresa, pārstāvju palātas spīkera Maika Džonsona, lai šis jautājums tiktu virzīts uz balsojumu. Tas ir jautājums par ASV sabiedroto uzticamību. Bet uz Latvijas televīzijas vaicāto, vai Polija uzskata, ka nedēļas nogalē valsts gaisa telpā ielidojusī Krievijas raķeta vērtējuma kā provokācija, ministrs norādīja, tas ir nieks salīdzinājumā ar to, ko pieredz Ukraina. Pagājušajā gadā viena šāda Polijas teritorijā ielidojusī Krievijas raķete nokritusi 10 kilometru no ministra mājvietas. Vienlaikus Sikorskis pauda neizpratni, kādēļ Krievijas nemitīgie gaisa uzbrukumi Ukrainai netiek uztvērti ar lielāku sašutumu. Man ir iespējas, ka daži mediji Eiropā un ASV nav pietiekami šokēti. Viņus nepārsteidz šis bezprecedenta gaisa terora vilnis pret Ukrainu. Tam patiešām vajadzētu šokēt visus, arī ASV pārstāvju palātā. Sikorskis arī uzsvēra, ka iesaldētos aktīvus Krievijai vairs neredzēt. Atliek tikai jautājums, vai tos izmantot militārajai palīdzībai Ukrainai jau tagad vai valsts rekonstrukcijai pēc kara. Pēc kopīgās preses konferences abi ministri devās uz okupācijas muzeju. Tur, sekojot muzeja ekspozīcijas attēlotajiem, Latvijas vēstures līkločiem, gida pavadībā devās nelielā ekskursijā. Ilgāku laiku pavadīja uzklausot gida stāstu par 1941. un 49. Gada masveida deportācijām un padomju represijām pret Latvijas tautu. Paula Koškina, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.